Sveiki visiem! Šeit ir Mip. Tā kā es teicu, un Černelā būs ļoti grūti dienas. Ja mēs spēlējam atkal teikt, bet šoreiz serverim bija restarts, un es domāju, uztaisīsim kaut ko tad, kaut ko jaunu. Un tas jaunais ir, ka mēs karosim. Jā, teikt, tā mēs taisīsim visu lietas, bet galvenā lieta, ko mēs darīsim, ir iekarot frakcijas, iznīcināt viņus, redzēt, kā mēs fightojam, un tētē. Bet rekur viens enemy, viņi tur netāli ir, un otrs ir ļoti tālu, ļoti tālu. Bet es zinu īsāko ceļu, kā tur tikt. To jūs iespējami kādā video redzēsiet. Jā, au. Šī pagaidām bāze, es tikai divas dienas viņu taisu. Man pikars saplīs, oj. Jā, koki mums te ir, viss ir it kā, ko vai, bet ko mēs tagad mēģinām uztaisīt, nu, es pagaidām, jo Kristaps, nu, tā netais lielāko daļu neko. Ja, nu, viņam nepatīk teikt tā vairāk, bet es mēģinu viņu iedusvot, es viņam neesmu pateicis, ka būs ķipa karš, un tad tālāk, ka mēs filmēsim, ka viņš iedzirdies to vārdu laikam, jo viņam gribēsies. Jā, jā, ko es gribēju ir, ka mūsu bāze pagaidām, nu nav tā labākā, es tikko apgāju visur apkārt, paskaties, kas tāds ir, diezgan labas lietas te visur ir, bet nu ar to nepietiek, lai kaut ko izdarītu, tikai jā, mums kāpēsim augšā, bum, ieliksim durs, cer te viss jālauzīsies. Viens, un otrs ieliksim šeit. Pārieliksim tikai stīklu. Jā. Bāzes sastāvs ir no bazalta kābulstāna, kas vēl tur ir. Jā, bazalta kābulstāna, tad ir bišķiņ stīkls, koks, bet es mēģinu ierīkot vienu ļoti labu lietu. Es nezinu, jūs to zināt, bet solāra panela, bet tas ir ļoti grūti, to mēs taisīsim ļoti tālās epizodēs. Un jā, vēl laba lieta. Šitas nav let's play, take it. Nav. Šitas ir kaut kas cits. Es jau nenosaukšu pa let's play šoreiz. Šis būs tipa vārds, un tad parts, un tad negārši nosaukums. Jā. Jā, iespējams, ka šī ir nosaukts par World War, jo man kaut kā liekas jau World War, kaut kā tas karjota visur, spavnā arī kaut kas notiek tāds, jo šis ir servers, tas ir labā lieta, daudz ir diezgan labi ar DMD7 aprīkot, bet šitie te tur, tie te enemy. Ok, šitā mēs nosauksim pa zaļiem enemī, šitie tur tālāk ir tie, kas tāpēc krās? Izskatās pēc zila krās. Jā, zilie, zilie. Tā ir zilā enemī, būs vēl sarkna un tad tālāk. Tikai tas būs vēlāk. Šis ir parts viens, tāds iepazīšanās video un bišķin, un arī kara video. Iesim bišķin pa spāvni, o, man fūds atkal beidzies, jau atkal. Katru dienu beidzās fūda. Katru dienu. Kādi jau nošāv? Skeletons nošāv viņu. Skaisti. Tā pa skaisto. Tieksim fūda. Un ko es mēģināšu uztaisīt ir čikenu ferma, lai būtu vismaz fūda olas. Ķipa kā bombas. Viņš būs tā kā bombas domāts, bet nu, tas jau nebūs nekas tāds. Bloda. Tur vienkārši. Šajā šķirbiņām neko tā nevar izdarīt. It kā, jā, bāze šitā. Sastāvs gatavs. Vup! Bāzes gatavs. Tā, ko vēl tādu vajadzētu? Es zinu. Ieroču čests. Lai visiem būtu, kur ieročus paņemt un visi tāds lietas. Es plānoju uztaisīt šito te.
enchanting table, jo enchanting tables ir arī uz enchantot, un te, jūs saprotat, ko es domāju. Vienkārši uz enchantošu, mums kā labi, čiki miki. Jā. Šī būs krāma kasta, reka redzēt, ka ir waypoints uzlikts speciāli, lai es neaizmirstu, kur mans mājas un tā tālāk. Three taps man ir, sword, siren, ja sākumā šajā severī. Viss ir, es jums pateikšu, tad kāds ir severī P, severī P ir mc.x.lv, nu nekur ir, nekur rakstīts, iečeko mūsu grupu un... Ja tur ir tas X un tad tālāk rakstīts. Ja gribat iešajā ceverī, šitas ir Kraket Tekit cevers. Drīz man jau vairs nebūs Kraket Tekit. Kraket Tekit. Kraket Tekit. Labi, beigš tā runā. Tas jau biedē. Jā, bet es nezinu, ko sākt. Aiziesim pie vīniem no mūsu enemijiem. Apciemošiem viņus. Es zinu, ka neviens no viņiem nav on. To es ļoti labas pārliecinājies. Viņiem divas mājas, bet viena viņiem ir, nezinu, tā rekur tā otra māja, un tā ir rekur galvenā māja. Viņi, tagad bija, viņi, pašā sākumā, pirmajā dienā, kad es iesāku šito serveri, bija viena problēma. Problēma saucās, es mēģinu uzbūvēt māju, bet viņi uzreiz atnāca kaut kā, no nekurienes un sāk var uzbrukt. Es izēju no severa ārā, ok, normāli. Bet pēc tam problēmas bija. Ķipā vēl redzēt par šķirī, redzēt kaut kā. Viņam gold ir. Drīk šķirba kaut kā. Paturēju neielīdies. Viņa ķipa šitā ir viena enemī bāze. Man tā ceļu, ka viņiem kaut kas vairāk ir nekā Iron Swordi. Bet es tu drīz jau būs arī Kristaps vēl. Šīs dažas pārts viņš nebūs, nezinu. Nezinu, ka šīs bija. Skaidrs, zinu. Un, reka, es parādīšu jums īsāko ceļu, kā tikt uz otrēni bija bāzi. Tā, ķipa, mēs esam nederā. Spāvns. Keju spāvns. Šīs spāvns. Nekur netiek, prom, no šeins, ja viss ir lava. Nekur netiks. Tālāk, ejam apakaļ pa portālu. Un, reka, kur ir enemy darkness. Un mēs esam tajā... Enemy, jā, uzlikšu enemy. Darkness. Ups. Ok. Fome. Šausmas pilnīgi, šausmas. Ja jūs zināt, kāda šausmas divu enemy jāpieveic, bet tas ir daudzos par tos stones words. Jūs redzējāt? Redzējāt. Pagam, man ir viens aireds. Es varētu uztaisīt vēl vien Iron Sword, bet negribas. Es varu uztaisīt Iron Pickaxe. Hell yeah! Tu uztaisīši Iron Pickaxe, tam pamainošu. Let's mine. I don't understand this mining. Ala beži tērā. Tā karavīri nekād nedzied. Tā. Sorry, kad ilgi nebija video vienkārši. Jūs laikam jau pamanījā, ka ilgi nav... Vai kaut kas tur ir? Nē. Žēl, ka nebija daudz video, es neieliku, jo bija daudz darba. Aizņemts bija. Būvēju pirmkārt arī šito spēlēt citas spēles, aizmirs vienkārši, bet nu, tagad es uzfilmēšu, uzlielikšu, un jūs priecāsieties. Vispār tagad parts jābeidz. Jā, tā kā, peace out, šeit bija MIP, jeb Techgram Dude, un es atvados, bye. Un, karavīrs sveiciens, un bye!